Esam saņēmuši Izraēlas ziņojumu par World Central Kitchen komandas darbinieku briesmīgo nogalināšanu Gazā. Mēs to ļoti rūpīgi izskatām. Tuvākajās dienās apspriedīsim secinājumus ar Izraēlas amatpersonām un humanās palīdzības organizācijām. Ir ļoti svarīgi, lai Izraēla uzņemtos pilnu atbildību par šo incidentu. Baltais nams paziņojis, ka atturēsies no sprieduma izdarīšanas par notikušo, līdz Vašingtona būs pilnībā iepazinusies ar Izraēlas publicēto ziņojumu un pierādījumiem. ASV prezidents Joe Bidens Izraēlas premjerministram Benjaminam Netanyahu vakar telefonu sarunā norādīja, ka humanā situācija Gazā un palīdzības organizācijas darbinieku nāves ir nepieņemamas. Baidens brīdināja, ka ASV turpmākais atbalsts būs atkarīgs no tā, ko Izraēla darīs, lai novērstu civiliedzīvotāju un palīdzības sniedzēju upurus. Pēc šīs telefona sarunas sekoja Izraēlas paziņojums par pagaidu humanās palīdzības piegādēm caur Ašdodas ostu un Erezas robežas šķērsošanas punktu. Veicot jebkādas militārās operācijas pret Hamas, Izraēlai par prioritāti ir jānosaka civiliedzīvotāju aizsardzība. Tam ir jābūt darbam numur 1. Pārāk daudz cilvēku nokļuvuši šajās Hamas radītajās krustugunīs. Bērni, sievietes, vīrieši zaudējuši dzīvības. Viņa drošībai ir jābūt prioritātei, un militārās operācijas ir jāplāno ap viņu aizsardzību, nevis otrādi. Vienlaikus ASV uzsver, ka arvien dzelžaini atbalsta Izraēlas tiesības sevi aizstāvēt. Apvienoto nāciju organizācijas ģenerālsekretārs Antonijs Guterēs paudis, lai arī Izraēlas valdība ir atzinusi vainu notikušajā, nepieciešama neatkarīga izmeklēšana un jēgpilnas pārmaiņas. Bet ANO cilvēktiesību birojas norāda, uzbrukumi palīdzības sniedzējiem Gazā var tikt pielīdzināti kara noziegumam. Paula Košķina, Latvijas televīzija.